Sveiki! Es esmu ASV Vēstniece Latvijā, Judita Gabere. Šodien es gribētu parunāt par pazemošanu. Ja tevi pazemoja tāpēc, ka tu esi gejs vai lesbieti, vai vienkārši tāpēc, ka tu liesies citāds, lūdzu, pastiep ruku pēc palīdzības. Tu var justies bezspēcīgs, nobijies vai varbūt kauns. Tev var likties, ka tu esi viens. Tu neesi. Ir cilvēki, kas grib tev palīdzēt. Viena no vietām, kur vari doties, ir www.skapis.eu, ko uztur NVO mazējākā. Tāja ir daudz resursu tieši tev. Tā skaita palīdzības telefons. Šī video beigās uz aikranā būs informācija. Es gribētu dalīties ar tevi mūsu vēstniecības darbinieka Steven Stoltenberga stāstā. Viņš uzauga, ka gejs pagājušā gadsimta 60. galos. City Burney apsaukāja viņu un cintās uzsākt kautiņus. Viņš jūtās atstums un vientuļš, jo baidījās atklāt to saviem skolotājiem, vecākiem vai mācītājiem. Viņš domāja, ka izdarīs pašnāvību pirms vidusskolas beigām. Viņš dzīvoja pastāvīgā spriedzē, bailēs sastapties ar naidu vai varabību, vienmēr modrs cenšoties neizcelties. Stīvam nekad nevajadzēja to piedzīvot, un arī tev nē. Lūdz palīdzību. Ja tevi pazemoja, jebkāda iemesla dēļ, lūdz palīdzību. Nākotnē tevi gaida. Tev ir daudz ko piedāvāt Latvijai un pasaulē. Klus labāk. Es to zinu. Tu zini, Steve. Rīkojies, ka jau tagad ir labāk.